3–4 minūtes un postījumi, kādus daba iepriekš tur nav nesusi. Vakar Aglonas pagastā piedzīvots negaiss, kurā cietušas aptuveni 20 mājas un nogāzti koki. Postījumi ir lokāli, tomēr pamatīgi. Plašāk stāsta Dinija Jemeļjanova. Apmēram 6:30 vakarā Jaunaglonu sasniedza tāds negaiss, par kuru vietējie izsakās savā mūžā neesam pieredzējuši. Siltumnīcā piešpiedē pie zemes ir šai guli, tad izrāvos ieskrēja pirtiņā. Pirtiņā drošāk. Ieskrēja pirtiņā, no tad pārgāja, tad atnāca uz mājā. A mājās arī, jau ūdens pilna mājai viss. Norauc jumts, izsisti logi. Dzīvot varēs turpināt, bet steidzami jānosac jumts, lēšas saimniece. Ieradušies palīgi. Как Валдис тащил, сел на юмку майни. Ну, лапка на ну майни, būtu viņš. Viņš palīdzēja. Tomēr pirtiņa nebija droši patvērums. Arī tai daļēji norauc jumts. Kokas čembas ietriekušās sienās. Negaiss, vējš un lietus pārbrācies pāri ciematam 4 minūšu laikā. Vietējie ir pārliecināti, ka tas bijis virpuļviesulis, kas izveidojies vēl Aglonā, virs Cirīša ezera. Cilvēki redzēja, kad tas sākās uz Cirīša ezera, tāpēc, ka viņi spiningoja vakar. Un satikās divas baigās, nu, kā saka krieviski, tučas. Sakāvās, kā divi čorti saucami, un sākas virpulis. Viņi paspēra motoru, lai aizbēgt malā, un pašlo. Estrādēja tualetes aizlidoja, tur kaimiņam tur būdiņas tik jaunas, tu mājiņas uzstādītas, vienu saplēsa, kā serkociņu šito te kastīti. Virpuļviesulis virzījies šaurā joslā. Šodien, apsekojot postījumus, pašvaldībā spriež, ka būs jālūdz arī palīdzība no valsts. Aptuveni plus-mīnus 20 īpašumos ir nodarīti dažādā mēroga bojājumi, un tad katrā no īpašumiem esam uzrunājuši saimniekus ar iesniegumiem vērsties pašvaldībā, lai tūlītējo 500 eiro pabalstu izmaksātu, kas būs bez izvērtēšanas. Pašvaldībā apzinās tehniku un brīvos materiālus, lai palīdzētu nosekt nopostītos jumtus. Darbi turpināsies vēl arī nedēļas nogalē. Visu kritušo koku novākšanai vēl būs vajadzīgs laiks. Aiz Jaunaglonas, no jau Rēzeknes novadā, pamatīgi cietuši arī meži. Stiprajā vējā koki izrauti ar saknēm ārā no zemes, kā arī pārlausti uz pusēm, tad tālāk zari krituši uz elektrības vadiem un saliekušies arī elektrības stabi. Tāpat koki gāzušies pāri šosejai, kas savieno Daugavpili ar Rēzekni. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests aizvadītajā diennaktī saņēmis 18 izsaukumus, kuros nācies zāģēt nolauzušus zarus un kokus. Dinija Jemeļjanova, Māris Justs, Latvijas TV.